Rumānija ir valsts dienvidu austrumu Eiropā, kur satiekas bagāta vēsture, daudzveidīga daba un unikāla kultūra. Tā robežojas ar 5 valstīm – Ukrainu, Moldovu, Bulgāriju, Serbiju un Ungāriju, kā arī lepojas ar pieeju Melnajai jūrai. Rumānija ir slavena ar savu burvīgo Transilvānijas reģionu, ko ieskauj Kārpatu kalni un kuras viduslaiku pilsētas un pilis, piemēram, Brandpils, saistīts ar Drakulas leģendu. Valsts galvaspilsēta Bukaresta ir mūsdienīga metropole, kas pazīstama kā mazā Parīze tās arhitektūras un kultūras dēļ, ar savvaļas dabas skaistumu, piemēram, Donavas deltu, tradicionāliem ciematiem un bagātu folkloru. Rumānija piedāvā neaizmirstamu pieredzi gan dabas mīļotājiem, gan vēstures cienītājiem. Savam rudens ceļojumam mēs esam izvēlējušies Rumāniju, un uz Rumānijas galvaspilsētu mēs lidojam ar Air Baltica tiešo reisu. Saucās Laipni lūgti Rumānijā. Vēlāk izstāstīsim, kā mums veicās ar autoīri, kādi šeit ir noteikumi, uz ko uzmanīties, uz ko neiekrist. Mums nebija variantu, mums nācās tā darīt, bet par to mēs nedaudz vēlāk pastāstīsim. Te tik ļoti gribās eit, atradīsim savu viesnīcu un tādu. Brauksim kaut ko ātri uzēdīsim, lai mums būtu enerģija parunāt. Tad mēs visu jums arī stāstīsim. Daži interesanti fakti par Bukaresti. Parlamenta pils ir otra lielākā administratīvā ēka pasaulē uzreiz aiz Pentagona, bet kas ir pats interesantākais, ka šī ēka ir pati dārgākā un arī pati smagākā ēka pasaulē. Populārākais un iemīļotākais rumāņu ēdiens mici jeb mitie pirmo reizi tika izgudrots Bukarestē, vecpilsētas rajonā, kad vienam restorānam izbeidzās sastāvdaļas, ko likt iekšā desās. Bukarestes telefona pils tika uzcelta stilā, kas atgādināja amerikāņu debesskrāpjus, un tā faktiski bija augstākā ēka pilsētā līdz 70. gadiem. Metro stacija Politehnika celta 1983. gadā, un tās stāvi ir klāti ar speciālu marmoru, kurā ir 80 miljonus gadus vecas jūras fosīlijas. 1857. gadā Bukaresta kļuva par pirmo pilsētu pasaulē, kas tika apgaismota ar gāzes lampām, un galvaspilsētas ielās tika izmantotas 1000 lampas. Bukarestas trūklakas no Unirī laukuma pasaules rekorda akadēmija atzina par garāko sinhronizēto horeogrāfisko trūklaku klāstu pasaulē. Trūklaku gaismas un mūzikas šovs, ko sauc par ūdens simfoniju, kas ir viens no galvenajiem galvaspilsētas apskates objektiem. Esam jau paspējuši iečakoties viesnīcā. Ļoti gribās ēst. Atbraucām netālu uz vienu kafejnīcu. Tūlīt paēdīsim un turpināsim savu ceļu. Mūsu pirmās pusdienas Rumānijā. Burgerīši. Īsts rumāņu pusdienas. Bija kartupeļa parmezāns ievi. Pat Itālijā tā nedod parmezāns ievi. Pirmo reizē bija kartupeļas parmezāns ievi. Jā, īstenībā es arī. Man liekas, apmēram tāds ēst. Burgerīši bija garšīgi, bet neteiksim, kad ir baigi lētā Rumānija. Piemēram, šeit par 2 burgeriem, par 2 dzērieniem samaksājam nedaudz virs 30 eiro. Braucām šur, domājam, Rumānija būs mums līdām. Pa piečuku mēs paēdīsim, nekā nebija. Kā braucām šur,
cilvēks, kas mūs veda uz auto īri, viņš teica, algas it kā nav izaugušas, bet cenas esot Eiropas, no tiešām, jā. Ieiet paēst, ja vietējiem alga ir minimālā 400 eiro, tad ieiet paēst pa 30-40 eiro vakarā 10. daļu no algas samaksāt, tas ir diezgan padārgi. Bet skatīsimies, kas būs, kad mēs izbrauksim ārpus Bukarestas, kādas cenas būs tur. Es ļoti ceru, ka ārpus Bukarestas tās cenas būs pavisam savādākas. Ar to auto īri bija diezgan interesanti. Tas, ka tik daudz valstīs esam bijuši un tik daudz valstīs esam īrējuši automašīnu, nekad nav bijusi problēma ar mūsu kredītkarti. Parasti mēs īrējam automašīnu, neņemam nekādu apdrošināšanu. Mums ir it kā uz šīs kartes arī automašīnas apdrošināšana, kad mums ir apdrošināta īres automašīna. Bet šeit, Rumānijā, vienīgā valsts, kur šo kredītkarti neņem tikai tādēļ, kad uz tās kartes tie cipariņi, kas ir tātad, tie cipariņi nav tā kā 3D, viņi nav uz āru. Tātad ir divi varianti. Vai nu mēs maksājam apdrošināšanu 300 eiro par šo automašīnu, bet pati automašīna maksā dienā tikai 8,4 eiro, tā kā uz 9 dienām aptuveni kaut kādi zem 80 eiro šī mašīna mums izmaksāja, bet nu tad ir jāpiemaksāja 300 eiro. Vai otrs variants ir, kad mēs atstājam depozītā 2100 eiro, un viņi negarantē, ka šo naudu mēs dabūsim ļoti ātri atpakaļ. Tātad 9 dienas tiek iesaldēts, kamēr mums ir šī automašīna, un vēl pēc tam vismaz 30 dienas, kamēr mēs atgūstam šo naudu atpakaļ uz mūsu kartes. Mēs izvēlējāmies to lētāko variantu, samaksāt pilnu apdrošināšanu 300 eiro. Protams, izmaksāja nevis 80 eiro, bet izmaksāja jau 380, bet toties mums ir jauna mašīna Volkswagens, kā Evita saka, ļoti labs Seats. Tāda izskatās no ārpus mūsu viesnīciņu šo pirmo nakti. Rajons īstenībā šeit ir tāds ļoti interesants. Daudz ir vecas, senas mājas, ļoti daudz un dažādi zaļumi ir noauguši. Mājas ar dažādiem zaļumiem ir. Uziesim augšā, parādīsim istabiņu. Mums īstenībā tagad ir ātri jāpārģērbjās un jābrauc uz centru, jo mums ir tikšanās ar vienu sievieti, ar ko jau sen sarakstamies. Viņa ir no ministrijas, viņa sola mums parādīt pašu centru šodien. Tāds mūsu sarkanais divāniņš uz šovakaru. Kāds tur skats pa logu? Diezgan paliela īstenībā vannas istaba. Tikko esam dabūjuši savu automašīnu un braucam uz viesnīcu, bet navigācija mūs vēd tā kā nedaudz pilsētu centram apkārt un redzam tāds, tā kā 5 stāvu, 9 stāvu mājas, visas vienādas. Un domājam, ja gadījumā šāda tiešām šī pilsēta Bukaresta izskatīsies, tad ko mēs šeit filmēsim? Esam priecīgi, ka tie ir tikai pirmie maldi un pirmie iespaidi par pilsētu. Un īstenībā šī pilsētā nav vienkārši tikai 5 stāvu un 9 stāvu mājas, un viņa ir tiešām ļoti skaista. Mēs esam Bukarestas centrā, kur esam nonākuši līdz strūklakām, un Jūlija mums pastāstīja, ka šīs ir garākā strūklaku ķēde pasaulē, muzikālās strūklakas. Mums sanāca viņas redzēt tikai tumsā un tikai izgaismotas, bet es domāju arī dienas laikā varētu ļoti skaisti izskatīties, kad nolidot dronu no vienas ielas puses līdz otrai un redzēt tiešām šo visu garo strūklaku parku. Absolūti skaisti, kad šīs strūklakas vakarā izgaismo. Tur brīvdienās nobloķē satiksmi, lai arī mašīnas nevarētu braukt, jo noteikti šis strūklaku muzikālais un gaismas šovs arī ar šo Bukarestas centrs pārsteidz ne tikai ar savu arhitektūru, arī šis ir daļa no arhitektūras elementiem, bet tas ir ļoti iespaidīgi un ļoti skaisti. Tikko mēs uzzinājām, ka šī lielā ēka ir otrā lielākā parlamentārā ēka pasaulē. Un šai ēkai pa vidu šeit nevar redzēt, bet tur ir tas reliefs, kur var uzlidot arī izrādās arī ar helikopteru, tur var nosēsties. Kad to jumtu attaisa vaļā, Jūlija mums stāstīja, ka tur var uzlidot ar helikopteru. No šejienes šī ēka neizskatās tik liela, bet droši vien, kad lido no augšas vai brauc iekšā, viņa ir superliela. Šajā ēkā ir bijis arī Top Gears, kur ir braukts ar automašīnām pa pazemes tuneļiem, jo šajā ēkā ir
milzīgi pazemes tuneļi, kur var sabraukt ļoti daudz automašīnas. Stāvot viņas priekšā, tu iedomājies, ka tur ir laukumi, kur nolaižās helikopteri. Pazemes stāvvietas, kur iebrauc vairāk, cik tur satilpst vairāk pa 100 mašīnām. Ja? Tātad tas viss ir tik iespaidīgi, ka tas, godīgi sakot, tas kaut kādā sajūta ziņā tas pārsniedz, ka tu esi bijis Romā, ja, vai Bukarestē. Tiešām ļoti, ļoti iespaidīgi. Ja. Mēs Julijai prasām, ielaidīs mūs arī pabraukāt pa tiem pagrabiem, bet viņi saka, būtu Seats, varētu jūs iebraukt, bet Volkswagen diemžēl nelaiž. Neko Top Gearam paveicās, bet es ceru, ka arī mēs izaugsim līdz tam līmenim, kad mēs varēsim ne tikai pa šādām ēkām braukāt, bet arī Pentagonā mūs ielaidīs izbraukt ar mūsu Volkswagen. Ja sākumā braucām un redzējām 5. un 9. mājas, tad, protams, Bukarestes vecpilsēta ir pavisam savādāk. Ir ļoti iespaidīgas ēkas, ir ļoti skaistas ēkas, ir ļoti daudz interesantas vēstures un vēsturiskās ēkas, ko Julija arī centās mums izstāstīt visu šī vakara gaitā. Tā kā uzzinājām arī to, ka Bukaresti sauc par mazo Parīzi. Vismaz līdz 1930. manuprāt, gadam šī pilsēta bija tiešām arhitektūriski viena no skaistākajām pilsētām visā Eiropā, un viņu dēvēja par mazo Parīzi. Staigājot pa vecpilsētu, Julija mūs izvadā pa dažādām interesantām vietām. Redzam ļoti interesantu restorānu, kurš senos laikos ir bijis kā tirgus. Tiešām viss ir tā kā senās laikos. Ja iedomājies, ka tas ir seni laiki, ka iekšā ir tirgus, visapkārt var uzkāpt, var redzēt liels tirgus, bet tagad tas ir kā restorāns, kā kafejnīca, un tas ir viens no populārākajiem vispār restorāniem visā Bukarestē. Interesants fakts no ceļojuma bodes. Hanului Manuk ir krodziņš un kultūras objekts Bukarestē ar bagātu vēsturi, kas apvieno tradīcijas, arhitektūru un gastronomiju. Ēka gadsimtiem ilgi ir bijusi būtiska Rumānijas vēstures daļa. Krodziņu 19. gadsimta sākumā nodibināja Manuk Bey, ievērojams armēņu tirgotājs un diplomāts. Šī vieta ātri kļuva ļoti slavena, kalpojot par tikšanās vietu vietējiem tirgotājiem, diplomātiem un ceļotājiem no dažādām Eiropas un Osmaņu impērijas daļām. Kroga strateģiskā atrašanās vieta netālu no pilsētas centra padarīja to par centrālo tirdzniecības un diplomātijas centru. Mūsdienās Hanului Manuk joprojām darbojas kā restorāns, piedāvājot tradicionālos rumāņu virtuves ēdienus vēsturiskā vidē. Apmeklētāji var baudīt maltītes, vienlaikus piedzīvojot tādu pašu gaisotni, kādu reiz baudīja cilvēki pirms vairākiem gadsimtiem. Vislielāko iespaidu mums atstāja otrs restorāns. Tiešām ieejot tur iekšā, man uzreiz pirmais atgādina filmu Vēla kalpi. Trūks tikai mūsu latviešu aktieru un aktieris, kurš teiktu vēl viens cuciņ. Bet tiešām tas tāds veco laiku stiliņš ir un īstenībā ir ļoti interesants stāsts par šo restorānu. Karuku bēre noteikti ir Rumānijas galvaspilsētas Bukarestes simbols. 19. gadsimtā tā īpašnieks saņēma viņa majestātes Rumānijas karaļa visaugstākos apbalvojumus, ko tajā laikā varēja piešķirt Rumānijas valsts. Mūsdienās ēka ir klasificēta kā vēstures un arhitektūras piemineklis. Bet sērijas turpinājumā braucam Transfargarašanu virzienā pa ceļam aplūkojam baznīcu, kurai ir interesanta leģenda. Redzam pat ceļam lāčus, pārbraucam vienam no skaistākajiem kalnu ceļiem Transfargarašanu un nokavējuši Brandpils apskati, dodamies uz apartamentiem un ejam vakariņās.
Kā iegādāties sapņu ceļojumu visizdevīgāk? Pirmkārt, atver ceļojumbode.lv, tas ir tavs ceļojuma veikals. Otrkārt, izvēlies savu ideālo ceļojumu no vairāk nekā 1000 piedāvājumiem no labākajiem turisma operatoriem. Trešais, maksā ērti tiešsaistē vai mūsu birojos. Visi īpašie piedāvājumi vienu vietu. Un ceturtais, dodies ceļā un izbaudi neaizmirstamu atpūtu. Ceļojumbode.lv, tavs ceļojums sākas šeit! Iepriekš sērijā esam ieradušies Rumānijā, ar nelielām problēmām izīrējam automašīnu, iekārtojamies viesnīcā, satiekamies ar mūsu jauno paziņu Jūliju un kopā dodamies iepazīt Bukarestas vecpilsētu. Labrīt no rītā. Tu tādu satiksmi nevar saprast, kur mēs vispār, kas te notiek. Tramvajs, mašīnas, viens ceļš, otrs ceļš, viens stāvs tramvajs liedēm. Bet, labrīt, ir pirmais rīts mums Rumānijā. Nogājām no rīta agri brokastīs. Izrādās, mums nemaz nav brokastis. Neesot samaksājuši. Bet es noteikti zinu, kad es bookingā sūtīju speciāli ņēmu, lai būtu ar brokastīm. Bet, labi. Braucam patreiz tikties ar Jūliju kaut kur centrā. Nevis kaut kur, bet tieši turpat, kur vakar. Un, protams, mēs gribam kaut kur ātri. Arī paēst turpatām uz vietas kaut kur brokas. Paēdīsim brokas un kopā ar Jūliju brauksim tātad uz kalnu pāreju. Pēc tam vakarā mums 4 vienā forša ekskursija pa pili, pa Drakulas pili. Pēc tam paliekam kaut kur pa nakti un rītā jau mums sāks lielie piedzīvojumi. Pēc tam 3 dienas dzīvosim glampingā, kaut kas līdzīgs kā mums ir Reķos. Esam aptuveni 2 stundas nobraukuši no Bukarestas. Esam paņēmuši arī no ministrijas mūsu jauno paziņu Jūliju. Viņa šodien ir ar mums kopā un pavada mūs līdz pašam galam, kur mēs beigās iesim uz Drakulas pili. Tagad esam piestājuši pie vienas ļoti populāras baznīcas, iesim viņu apstīsimies. Un šeit esot interesants stāsts par šo baznīcu. Interesants fakts no ceļojumbodes. Leģenda par meistaru Manolu vēsta, ka viens no Valahijas valdniekiem vēlējās uzcelt skaistāko klosteri, kādu jebkad kāds ir redzējis. Viņš nolīga mūrnieku grupu, kuras vadītājs bija meistars Manole, un apsolīja padarīt viņus ļoti bagātus un sodīt, ja viņi to neizpildīs. Mūrnieki sāka strādāt, bet vieta šķita nolādēta. Neatkarīgi no tā, ko strādnieki uzcēla dienas laikā, nakts laikā viss sabruka. Kādu nakti Manolam bija sapnis, ka baznīcas celtniecība varēs turpināties, ja tās sienās tiks iemūrēts kāds cilvēks. Tā kā klostera vieta bija ļoti attāla, vienīgie cilvēki, kas ieradās, bija strādnieku sievas un māsas. Tāpēc viņi nolēma, ka pirmā sieviete, kas parādīsies nākamajā dienā, būs tā, ko viņi upurēs. Manole visu nakti lūdza par lietu, vēju un krusu, kas neļautu viņa sievai Annai nākt, un Dievs uzklausīja viņa lūgšanas un sūtīja visbriesmīgāko no vētrām, bet nekas nevarēja atturēt Annu no ierašanās nākamajā dienā, lai atnestu savam vīram pusdienas. Manole bija bēdu sagrauds, bet viņam nekas neatlika kā vien turēt savu solījumu. Kad mūrnieki pabeidza baznīcu, valdnieks viņiem jautāja, vai viņi varētu izveidot tikpat skaistu konstrukciju, uz ko saņēma atbildi, ka varētu uzcelt vēl skaistāku. Baidoties, ka mūrnieki uzcels vēl skaistāku katedrāli kādam citam, valdnieks noņēma sastatnes un atstāja mūrniekus uz katedrāles jumta. Iestrēguši uz jumta, tie izveidoja koka spārnus, ar ko mēģināt lidot un tikt lejā, bet pa vienam tie nokrita un gāja bojā. Vietā, kur nokrita Manole, uzplauka kristāldzidra ūdens avots. Tā vietā cilvēki uzcēla skaistu strūklaku, lai leģenda paliktu vienmēr dzīva. Manoles strūklaka atrodas parkā pretim klosterim. Jā, šī baznīca bija ļoti iespaidīga tiešām. Bet kā Jūlija stāsta, pa visu Rumāniju esot ļoti daudz baznīcas un pašā Bukarestā esot mazās baznīcas, kas ir tāds pavisam neliels, vairāk pa 100. Tā kā jā, viņi ir ļoti šeit dievticīgi un svētdienas esot visas baznīcas esot pilnas ar
cilvēkiem. Mēs patreiz esam ceļā uz Transfaragašu, uz kalnu pārēju, kas ir viena no populārākajām visā Eiropā un arī viena no skaistākajām kalnu pārējām visā Eiropā. Mums ir atlicis tikai apmēram stunda līdz turienei. Apstājāmies ceļa malā kaut ko nopirkt. Nu, to pa ceļam redzam visu laiku tik daudz augļu. Un tiešām viņi bagāti ir ar vīnogām un plūmēm, āboliem un bumbieriem. Un piestājām un gribam kaut ko nopirkt. Tūlītām arī redzēsim, kas ko maksā. Kas tas ir? Tas ir kaut kāds likieris, viņa teica. Cât costă una? This is a liquor? 35. No, it's it's a syrup. Tas ir sirups. Bet šitas te ir 35 grādīgs koncentrāts no bumbieriem. Alkohols 35 grāžas tādās 2 litru pudelēs pārdod. Īstenībā, ja nebūtu 2 litri, varētu īstenībā izmēģināt, būtu 100 grami tāds, vai ne? Alkohols nav labs veselībai, bet nogaršot ir noteikti jāpagaršo. Ar zālīšu piegaršu. Ui, kaut ko mums iedeva pagaršot. Ui! Nē, tādu laikam es neiedzērtu, bet... Neteiksim, ka ļoti garšīgi bija. Vēl daudz grādi bija. Vai labāk augļus. Tik garšīgi. Un tā plūme ir tik liela. 2 plūmes, no labi, 3 plūmes apēdi un tu esi paēdis. Tāds sajūta, ka tu ēd kaut ko tiešām, kaut ko lielu. Viņas ir tā kā gatavs, jo tā kauliņš iekšā ir jau pilnībā atdalījies. Jā, Bukaresta tas ir viens, bet izbraucot ārpus un braucot pa mazajiem ciematiņiem, mēs redzam daudz ko vairāk, protams, kā īsti rumāņi dzīvo. Redzējām jau vairākus zirgu pajūgus, kas brauc pretī, un tagad iebraukuši vienā ciematiņā, redzam, ik pa laikam ir siena zārdi. Pie mums Latvijā jau sienu zārdos jau neliek ļoti, ļoti sen. Nu, tiešām tā, ka braucot pa Latviju, es neesmu redzējis. Piemēram, es domāju, ka mūsu bērni pat nemaz nezin, kas ir īsti siena zārds. Mēs tā esam vēl pagulējuši siena zārdā, viņus krāvuši, likuši. Jā, te cilvēki vēl liek siena zārdus. Vēl pa malām var redzēt ezelīšus, var redzēt, kad govis ganās. Rumānijas Huvera dambis. Arī ezers kalnos, kas ir uztaisīts dambis, lai ražot elektrību. Braucot uz Rumāniju, es ļoti gribēju redzēt lāci uz ceļa. Un mums tas izdevās. Jā, mums izdevās, mums tas sanāca. Braucam tiešām lācis guļ. Mierīgi guļ, atpūšās, nevien netraucēts, nevien arī pats netraucē. Jā, tas ir labs piedzīvojums. Nu, tas ir tā kā zooloģiskajā dārzā, ja, kad tu ieej, ja tev lāči ir aiz borta, tu viņus nevari ne paglaudīt, tu viņiem nevari pieiet pat tuvumā klāt, ja, tu viņus redzi tāda no laba attāluma, tas ir drošības nolūkos, bet šeit tiešām tu vienkārši stūrē pa ceļu un tev ceļa malā sēž lācis, ja. No vienas puses tas ir tāds amazing. No otras puses, protams, kad vietējie iedzīvotāji saka, lūdzu nebarot viņus, jo lāči ir pieraduši, ka viņus tur baro, un tāpēc viņi neiet atpakaļ uz mežu. Man pat vietējā meitene izstāstīja, ka šie lāči, kuri jau ir pieraduši dzīvot pilsētā, viņi vairs nevarētu, diemžēl, izdzīvot mežā, jo viņiem nav šīs prasmes, lai izdzīvotu mežā. Nu, tagad prieks un laime ir pilnīga. Redzējām vēl arī mazos lācēnus ar māti. Un tas lielais lācis tur tālāk gulēja. Iespējams, fāterīts, pabraucam tālāk. 2 mazie bērni ar muturīti. Nu, tas ir kaut kas. Tas ir tiešām fantastika. Iedomājiet, mēs jau esam redzējuši 5. lāci, jau 5 lāči jau pa šito mazo gabaliņu pa ceļam ir.
Mēs jau esam redzējuši 7 lāčus. 7. Šis mazais, kurš tikko mēģināja iekāpt mašīnā, šis mums kārtīgi pārsteidza, bet es sabijos un viņš pats ar sabijos. Braucam mēs pa vienkārši fantastiskāko ceļu. Braucam un te pēkšņi tāds ūdens kritums. Beidzot esam sasnieguši Trans-Faragašu pāreju. Beidzot, to, ko es ļoti sen gribēju. Uz šejienu atbraukt, un beidzot mēs esam šeit. Šis tiešām ir viens no skaistākajiem ceļiem, pa kādu ir braukts. Un šī skaitās arī viena no populārākām, skaistākajām kalnu pārējām, kur var pārbraukt ar automašīnu. Tad iesim pastīsimies, kas šeit apkārt ir. Ārā ir diezgan vēsi, ir 6,5 grādi tikai. Savilkām džemperus, es vienu džemperi. Evitei ir 3 džemperi mugurā. Tad iesim apstīsimies, ko mēs šeit skaistu redzēsim, bet tiešām šeit ir fantastikā. Šeit visapkārt kaut ko tirgojās, kaut ko var suvenīrus nopirkt, var kaut ko uzēst šeit nopirkt. Tiešām sacēluši šeit tieši tajā pārējā ir ļoti daudz, te arī maksas parkingi ir. Stāvvietas, kur apstāties, tad mašīnas ir īstenībā ļoti daudz, kur apstāties. Šī pārēja ir tieši 2000 metri virs jūras līmeņa, tādēļ šeit arī ir diezgan pavēs. Ceļš Trans-Faragašanas ir viens no slavenākajiem un skaistākajiem ceļiem Rumānijā, kas ir pazīstams ne tikai ar savu ainavisko skaistumu, bet arī ar tās sarežģīto būvniecību un tehniskajām īpašībām. Šīs ceļš tika uzbūvēts 1970. gadu sākumā, lai nodrošinātu piekļuvi Fagarašas kalniem un lai stiprinātu Rumānijas drošību, jo šīs ceļš bija daļa no strateģiskās militārās infrastruktūras. Būvniecība bija ļoti sarežģīta un ilga, un tai bija jātiek galā ar stāvām kalnu nogāzēm un sarežģītiem apstākļiem. Trans-Faragašanas ceļš ir aptuveni 90 km garš un šķērso Fagarašas kalnus, sasniedzot 2042 metru augstumu, kas padara to par vienu no augstākajiem ceļiem Eiropā. Septembrī braucot, liekas, ka vēl ir rudenīgs, bet noteikti jāņem līdzi ar cimdiņu un cepurīti, jo tur bija ļoti augsti. Man tur nepatika. Man tur nepatika laika ziņā, jā, bet tur ir vērts aizbraukt, jā, jo tur ir lieliska panorāma, lielisks skatu punkts. Garšīgi var paēst, padzert siltu tēņu un uzēst vietējos rumāņu čeburekus. Čeburekus tādu ar sieru virsū. Pateikt, ka šeit ir ļoti skaisti, nozīmētu pateikt pilnīgi neko. Šeit ir reāli, traki skaisti, fantastiski skaisti. Reāls wow un reāls fantastiski. Tas ir tā vērts. Tādēļ es tagad saprotu, kādēļ visi motobraucēji un daudz arī autobraucēji šo ceļu izvēlās kā ceļu, kuru noteikti vajadzētu reizi dzīvē redzēt. Pārbraucot pāri šai kalnu pārējai, mēs esam iebraukuši Transilvānijā. Mēs nedaudz steidzamies, jo mums īstenībā pēc 4 minūtēm ir jābūt tur, kur mums ir jābūt pēc stundas. Kā pareizi pateikt. Mums pēc 4 minūtēm ir jābūt tur, kur mums bija jābūt pirms. Kur būs jābūt. Mums ir jābūt tur. Vienmēr sakot, es gribu teikt, ka mēs stundu kavējam. Tā kā Rumānijā viss, protams, nenotiek pēc laika, Pīlijā esam šodien nokavējuši. Saprotam jau, protams, ka mēs nekur neuzspējam, esam pārcēluši uz rītdienu, tad lēnu garu dodamies savā viesnīcas virzienā, savu apartamentu virzienā, un Jūlija pa ceļam saka, iebraucam vēl vienā
nelielā pilsētiņā apskatīsimies cietoksni un apskatāmies Faragašas cietoksnī. Aplidoja ar dronu, izējam nedaudz apstaigāt, iztaipīt savas kājas pēc garā pārbrauciena un kāpjam atkal mašīnā un dodamies tālāk jau mūsu apartamentu virzienā. Drakulas pili mēs tomēr neuzspējām ar mūsu čamāšanos, mūsu bildēšanos un filmēšanos neiet tik ātri. Mēs apmēram stundiņas 2 tikai nokavējām. Tas jau nekas, bet tagad mēs braucam satikties ar vienu vīrieti, kas ir saistīts arī ar turismu šajā reģionā. Viņš mums ir arī sarunājis šo pili, tātad rītā jau no 9 mēs varēsim apskatīties, bet šovakar mums ir šajā rajonā paredzēts viesnīca un paredzēts arī ir vakariņas. Brandpils gidu tomēr šovakar vairs nesatiekam. Toties, kamēr vēl gaiši uzbraucam līdz vienam kalnu ciematiņam ar nosaukumu Maguru. Jā, braucām kalnā un vispār pat nestādījāmies priekšā, ko mēs šeit ieraudzīsim. Bet ieraudzījām ciematu, reālu ciematu kalnos. Apkārt ganās aitas, govis, te vāc sienu, te strādā. Zirgi, jā, te ir īsta Rumānija. Ja šeit pamodinātu, mani agri no rīta es nezinātu, kur es esmu. Šī ir Austrija, Šveice, kaut kāda, kas vēl pa valstīm ir, kur tāda kalni ar pļavām un mājām ir. Esam nobraukuši šodien ļoti garu dienu. 8 no rīta sākām un tagad 8 vakarā esam pabeiguši. Esam atnākuši uz vienu tādu skaistu vietējo kafejnīciņu un paēdīsim vakariņas. Un mums atnesa tādu meņu viņu valodā. Bet paņēmām, atvērām angļu valodā. Tur ir tāds ēdiens – piri-piri. Un neviens nezina, kas ir piri-piri. Mums iztulkoja, kas ir piri-piri, bet mēs tāpat nesapratām. Bet mēs īstenībā paņēmām kaut kādus zināmus ēdienus, paņēmām grieķu salātus, paņēmām ribiņas, kas ir karamelizēti. Īstenībā mēs esam ļoti, ļoti izsalkuši, jo visu dienu mēs braucām, mēs redzējām ļoti daudz skaistas vietas, redzējām daudz skaistas vietas. Jūs jau redzējāt, protams, ko mēs redzējām, tādēļ esam tagad ļoti, ļoti izsalkuši un gaidām, ka tiešām mums atnesīs kaut ko garšīgu. Ko ēdienu mums atnesa? Pofta bumna jums, labu apetīti mums un garšojam pirmās vakariņas. Bet jau nākamajā sērijā dodamies uz Brandpili, kur iepazīsimies ar stāstiem par Drakulu un redzēsim seno laiku moku iekārtas. Iztaigāsim stalaktīdu alas, redzēsim melno baznīcu, iekārtosimies glempingā un turpmākās 3 dienas mums ir saplānotas tā, lai mums nebūtu garlaicīgi un lai mēs nevienu brīdi nebūtu izsalkuši. Rumāņiem ļoti patīk paēst. Lai būtu izdevies ceļojums, ir svarīgs 2 lietas. Pirmais, tas ir labi laikapstākļi. Protams, to ietekmēt mēs nevaram. Un otrais, tā ir veselība. Protams, par to mēs varam gan parūpēties, gan to mēs arī varam ietekmēt. Tādēļ vienmēr manā somiņā ir līdzi isla, Islandes ķērpis, kas palīdz kakla gļotātai būt visu laiku mitrai, lai nepielīp dažādi baceļi, lai nepielīp dažādas slimības un lai mēs varētu baudīt savu sapņu ceļojumu. Tad ies ar to dieviņu. Biksēs tev to dieviņu. Jūs ar puķītēm, ja? Jā. Prezidenta kungs
90. gadu vidū bija kādreiz tāda programma BB brokastis. Tagad mēs atgriežamies uz, jums varbūt saprotam valodā, uz otro termiņu, tādā tīri latviskā stacijā. Mēģināsim turpināt bojāt tālāk arī jauno paudzi. Lai jums saules stars un cirurģies pat rīt. Paldies! Paldies! Darba dienās no 6 līdz 10. Radio SVH LV. BB brokastis. Jau pēc nepilna mēneša šeit, Ķīpsalā, tiksimies ar jums, dargie skatītāji, Baltūra izstādē, kas jau norisināsies 31. gadu pēc kārtas. Baltūra globus tevi aizvedīs no Latgales līdz pat Āfrikas plašajiem safari. Gribi kāpt kalnos? Varbūt izbraukt ar kruīzu? Vai iespējams apmeklēt kādu no pasaules brīnumiem? Nāc uz izstādi no 7. līdz 9. februārim un uzzini daudz ko jaunu.